Vasaras izskaņa sākusies ar plašu COVID-19 saslimstības vilni. Par saslimstību cilvēki dalās arī sociālajos tīklos. Slimojot, temperatūras man nav praktiski nekad, bet no šī tādu kakla skrāpi un kaulu laušanu sen neesmu piedzīvojusi. Varētu būt jaunais COVIDs? Pirmās trīs reizes pazuda garša un smarža. Šoreiz ne. Tādēļ domāju, ka esmu mazliet saaugstējusies, braukāju ar vaļējiem logiem un mitriem matiem. Tagad gribas kliekt un raudāt no dusmām un no vainas sajūtas, ka iespējams esmu aplaidusi kolēģus. Šovasar saslimstības pieaugums ir saistīts ar jauna COVID-19 KP3 varianta izplatīšanos, un jaunie paveidi ar vien apiet iepriekš iegūto imunitāti. Pagājušo nedēļu katrs piektais laboratorijā veiktais tests ir bijis pozitīvs. Tas ir līdzīgi kā šā gada janvārī. Savukārt notekūdeņu testi rāda, ka saslimstība šobrīd ir tikpat augsta kā pērnā gada maksimālajā izplatības laikā decembrī. Un, lai gan slimnīcās pacientu skaits pieaug, tas ir stipri mazāks nekā pērnā gada beigās. Visticamāk, pašies skartas tādas vecuma grupas, kuras neslimo smagi. Sociāli aktīvie cilvēki, gadus jaunie cilvēki, kuri strādā, kontaktējas darba vietā, kuri ceļo, kuri apmeklē dažādus pasākumus, un seniori, kuri parasti slimo smagāk un parasti tiek hospitalizēti, dotajā brīdī slimo mazliet mazāk. Epidemiologam piekrīt arī ģimenes ārsts Ainis Dzelbs. Viņš stāsta, ka viņa praksē COVID-19 saslimstība ir krietni lielāka, nekā tas uzrādās oficiālajos datos. Mēs paanalizējam savā praksē tātad pieejamo informāciju un tos augšā jelceļa saslimšanas gadījumus, kas vēršās pie mums. Tad mēs secinām, ka apmēram 40% no visiem tiem pacientiem, kas atzīmē sūdzības par iesnām, klepu, aizliktu degunu, paaugstinātu ķermeņa temperatūru, tiek apstiprināta COVID-19 infekcija, pielietojot paštestus. Lai pasargātos no COVID-19, ir jāpielieto jau visiem zināmie pasākumi – mazgāt un dezinficēt rokas un bieži vēdināt telpas, jo vīrus izplatās gaisa pilienu veidā. Bet ko darīt, ja slimība jau ir konstatēta? Jāpaliek mājās un jāierobežo kontaktēšanās ar cilvēkiem, kamēr ir slimības simptomi, un vēl papildus 3 dienas. Ja slimība ilgst ilgāk par nedēļu, tad papildu dienas mājās palikt nevajag. Šobrīd SPKC vairs neveic aktīvu COVID-19 pacientu kontaktpersonu uzraudzību. Tāpēc tām būtu jāvēro savu veselību un, ja iespējams, darbu jāveic attālināti. Riski ar COVID-infekciju saslim smagi riska grupam un būt stacionētiem, būt arī, diemžēl, arī letālo iznākumus risks ir diezgan liels. Tagad jau ir pieejamas pielāgotas vakcīnas pret COVID-infekciju, ņemot vērā par to, ka vīrus ir izmainījies. Vakcīnu var saņemt pie sava ģimenes ārsta un arī ārstniecības iestādēs. Vakcinācijas kabineti ir apskatāmi arī manavakcina.lv. Vakcinācija pret COVID ir pieejama ikvienam iedzīvotājam, ja? Tāds tiešām ņemot vairāk to slimības gaitu, ka vislielākie riska faktori tikai noteiktām grupām, tad tāms tiks mērķtiecīgi arī uzrunāts, bet principā to var pielietot ikvienam iedzīvotājam. Pārsvarā mēs runājam par pieaugušajiem. Ar COVID-19 mums būs jāsadzīvo vēl ilgi, uzsver ārsti. Situācija pašlaik stabilizējas, taču paredzams, ka atkārtot saslimstības vilnis varētu būt gada nogalē. Aleksandrs Traume, Latvijas televīzija.